Kristiāns, Henrijs un Klinta, no pēdējā starptautiskā skolēnu mācību uzņēmuma festivāla atgriezušies nevien ar galveno balvu, bet arī ar apņemšanos turpināt darboties uzņēmējdarbības vidē. Panākumu iedvesmoti jaunieši savu mācību uzņēmumu jau ir reģistrējuši kā pilntiesīgu SIA, jo tic savai idejai. Iespējams jau šovasar tieši viņu izstrādātos apģērbu uzglabāšanas un pārvietošanas maisus saviem tautu tērpiem izmantos daudzi skolēnu dziesmu un deju svētku dalībnieki. Es arī pats dejoju tautiskās dejas un man ļoti noder ikdienā gan ieliekot līdz pasteles, vienmēr man bija tā problēma, ka jāņem atsevišķi maisiņus līdz savam tautu tērpam, gan tas, kad vienmēr līdz ir ķemme un nekas tā īsti nepazūd, arī atvieglo lietas laikā. Bieži vien arī zinām, ka dziesmu svētki vairākas dienas pat tiek pavadīta lietu un tas noteikti noderēs arī šogad. Jauniešu ražoti apģērbu maisi no Ķīnas un citiem preces līdziniekiem atšķiras ar kvalitāti, ūdens necaurlaidīgu audumu, pielāgojamu izmēru un īpašo simple plus zīmolu. Turklāt padomāts arī par drošību uz ceļa. Bieži vien koncerti beidzas vēlu un viņas šos aizsargmaisus nes šādi pāri mugurai. Un tad, ja mašīnas vadītājs brauc, viņš noteikti nevar redzēt astrotāju, ja kādam ir aizmugrējusi savas jakas. Tāpēc mēs esam arī iestrādājuši šeit malās šos astrotājušos elementus. Jaunieši lepojas arī ar savu jaunāko, vēl topošo modeli – apavu maisiņu. Mums ir speciāli tāda kā sieniņa, kas sadala apavus, lai viens otru nenosmērētu. Kā arī mums ir vēl vieta, kur mēs varam ielikt, piemēram, dažādas maiņas zeķes, piemēram, vai kaut kādus tīrīšanas līdzekļus, kas ir nepieciešami. Kā arī, manuprāt, ļoti liels plusums ir tas, ka šeit ir vieta, kur, piemēram, kā apavi nožūst, smilti sabirš parasti lejā. Šogad starptautiskajā skolēnu uzņēmumu festivālā kopumā piedalījās 214 jaunieši ar 59 uzņēmumiem no 11 valstīm. Tostarp Latviju gada tirgu pārstāvēja 19 uzņēmumi. Madonas valsts ģimnāzijas audzēkņiem šajā jomā uzkrāta liela pieredze. Pirms pāris gadiem uzvaras Lauras Plūca uzņēmums Dreamsleep, kas joprojām izgatavo ceļojumus pilvenus. Jauniešu uzvaru aizvadītajā pasākumā var vērtēt jau kā uzvaru starptautiskā mēru. Viņi bija pamatīgi sagatavojušies tam. Pirmām kārtām produkts, otrām kārtām pašiem, kā tāds, nu, ka man liekas, ka daudz, ko nostrādā tas cilvēciskais faktors. Viņi ir pozitīvi domājuši, viņi ir mērtiecīgi, ja? Un viņi savā ziņā varētu teikt, man liekas, pat gāju uz uzvaru, ja? Un darījuši bija visu. Skolotāja Iveta Vabule secina, ka kopumā Junior Achievement uzņēmumos aug gan piedāvājuma kvalitāte, gan ideju klāsts. Ienāk tehnoloģijas, protams, blakus ziepēm un rotas lietām, kaut gan tās jau ir gājušas mazumā, ja? Šiem produktiem nāk arī tehnoloģijas, jo piemēram, šogad arī piedāvā 3D printera pakalpojumus. Izjūtas par lielo panākumu joprojām dzīves. Viņi ir pateicīgi savai skolotājai un uzskata, ka bija cītīgi gatavojušies un balvu pelnījuši. Tur bija ļoti daudz dažādu ideju un, protams, cilvēkiem arī tur bija, kā lai pasaka, tādas diezgan interesantas un tiešām unikālas idejas. Taču, vērojot dažbrīd varbūt to cilvēku attieksmi, kā viņi stāsta par savu produktu, nebija tās deksmes, kur es jūtu mūsu komandā, kad mēs stāstam tieši par mūsu produktu. Mēs krītam par savu produktu, mēs zinām, ka tas ir tiešām ļoti labs. Gaidam, kurš tu uzvarēs, un tad beigās uzvar simple plus, un tās emocijas tiešām bija neaprakstāmas, jo tie, kuri uzvarējuši no latviešiem starptautiskajā festivālā, tie esam tikai mēs un Dreamsleep, respektīvi tikai Madonas valsts ģimnāzijas skolēni. Visi kā viens, jaunieši uzskata, ka dienās būs veiksmīgi uzņēmēji, darba devēji un pamats tam gūts tieši skolēnu mācību uzņēmumā.